senos actekus. Viņi ticēja, ka visā cilvēces pastāvēšanas laikā ir bijuši četri laikmeti, un katru no tiem pārstāvēja viena saule. Tās reprezentēja zemi, gaisu, uguni un ūdeni. Saule ir galvenā planēta, un tā spēj pieņemt visdažādākās formas. Pat šodien cilvēki virs namu galvenajām durvīm novieto saules simbolu, jo viņi tic, ka tas nesīs tiem veiksmi. Visu pasauli un ir tās centrā. Japānā domāja, ka debesis apspīd saulē, kuras pēctiči ir Japānas imperatori.
Paradā. Labi, ejam. Kārši, ietu viņi. Labi. Kurš pirmais?